Kristian, beidz klakšķināt. Tu arī vēlies kaut ko pateikt? Es gribu kaut ko pateikt. Šis ir video sākums. Video? Jā. Kur ir kamera? Nē, šis būs ar melnu ekrānu. A kas šis ir pa video? Šis video, ko jūs redzēsiet, ir mūsu podkāstu izmēģinājums. Mēs actually veidosim podkāstu. Šis ir tāds kā skaņas tests, kur mēs izdomājām arī uzfilmēt un kur mēs izdomājām tomēr arī publicēt. Ja kas šis tiek ierakstīts pēc podkāsta, kad Kristiāna ir nokavējis savu autobusu uz Siguldu, kā tas sanāca? Skrēju. Īstenībā bija tā, ka man bija uzņemts viens tā. Labi, sākam podkāstu. Sākam podkāstu un šis ir tikai tests. Ok, es tagad ierakstu, Kristiāna, jau iekās. Zinks, nepieskaries šitam, jo to visu dzird. Ok. Jā. Pagad, tu esi diezgan klusu, man liek. Beidz sadarīt. Mēs varēsim stasīt vienu ASMR epizodi. Vari parunāt? Ok. Ok, es tagad runāju. Šis ir mans normālais balstembrs. Un šis ir mans normālais balstembrs. Kāpēc man liekas, esam skaļāk nekā tu? Tāpēc, ka tu svīri. Tieši kāds strādā. Tāpēc, ka tu ir zemāk, dobjāk balsts nekā man. Ok, paga, parunā. Nu? Nezinu, kā ir labi. Tā kā, bet izklausās normāli? Jā, tikai neliecies prom no mikrofona, ja tu tev nedzird. Labi. Es nezinu, kā šis jādara. Beidz sadarīt. Man ļoti nepatīk. Bet man liekas, ka tev arī vajag austiņas. Tāpēc, lai es saprotu, lai tu saprotu, ko tu dari. Es tu visu pareizi saslēdzi. Es vienkārši iet spraucu caurumā. Ok. Bet kāpēc? Man tiešām liekas, ka esam skaļāk. Nu. Parunā vēl. Tagad es pagriezīšu to mikrofonu, varbūt, un es runāšu kā normāls cilvēks. Ok. Tagad ir normāli? Jā. Bet ir ļoti grūti saprast, kurš runā skaļāk. Ilgāk, jo es dzirdu sevi dubultā. Jo es dzirdu. Jo es runāju. Tu esi pāri. Tu mums ir viesis, basically, podcastā. Mēs esam trietā. Kas ir trietā? Es. Tu, tava atbalsts un es. Ok. Tā, tagad parunā. Pastāsti kaut ko. Tagad pastāsti kaut ko. Pastāsti vienkārši kaut ko. Sveiki, man sauc Kristiāna Grāmatiņa, un es esmu tā podkāsta daļa, ko jūs patiesiet uz priekšu, lai dzirdētu, ko domā Rojas. Varbūt pastāsti, ko mēs šeit darām? Atstāju savus slimības ārā. Vienkārši parunā, es gribu saprast to skaņu. Parunā nevis pūk. Tad šodien mēs ar Roju darīsim mukbang video. Tas ir ASMR video. Mums ar Kristiānu ir tikai ideja, jūs esat podcasts, un šis ir podcasts test. Mums ir ļoti daudz tehnika no AliExpress. Tad šīs gaisas, mēs šeit ir divas gaisas no AliExpress, šī pulce ir no AliExpress, šī mikrofona ir no AliExpress, kurš ar citu atnāca ar piegādi, Express piegādi, no Amazonas. Jā, bet es biju no Krievijas. Es biju šokā. Kristiāna, lūdzu pārši. Vienkārši parunāju, es gribu saprast, kā šī pulce. Labi, es runāju. Test. Mēs varam beidzot sākt arī es. Ok, labi, tad mēs izdomājam, mums ir tāda neliela mukbang. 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 Bangkok. Tad mums ir... Tev ir jāprāt, kamerā ir jāpastāt. Tad šis podcasts būs pārsvarā tā kā audio tomēr, jo tas ir podcasts, bet arī man māsa teica to, ka viņai vajag video, jo viņi nevar neko klausīties, ja viņi neredz video. Tad šis ir tas, ko jūs redz. Varbūt labāk ir tomēr klausīties. Jā. Kas tev tur ir iekšā pastāsti, vai labāk? Tas ir... Oh! Kāpēc es to dzirdu? Man ir izslēgta skaņa.
Tas no man, tas nenāca man. Tas nāca tev. Tu uzmetās notifications pilnīgi. Ā, tas ir datorā. Man tā liekas. Labi. Ok. Tad, ko tu paņēmi, Kristiāna? Ok, tas kā es vēl ļoti dzirdēju mikrofonu. Es esmu mums tā kā visu laiku, ka mums ir tā kā excited, daļas mums ir jālicās prom. Jā, mums ir jālicās prom. Ir jāiemācis strādāt ar mikrofonu. Respektīvi, es paņēmu dārziņu rosolu. Es, piemēram, iemācis strādāt ar mikrofonu un runā, actually, mikrofonu. Vieglāk ir, ja tu viņu noliec vienkārši sev priekšā, tā kā aptuveni darbības zona. Tu vari, tā tu viņu var pārvietot dažādi. Kā būs dažādi skaļi? Opa! Opa, Gangnam Style! Ak, tas sēdās kā Uldons. Jū. Es uz to nepilgadīgā rūca! Joks man ir 20 gadrīz. Tad, ko es paņēmu? Es paņēmu dārziņu rosolu, es paņēmu pupiņu salātu, es paņēmu ribiņu, es paņēmu vistu skaiņu un es paņēmu grand finālē varīts kartupeļus. Tātad es paņēmu sautējums Rimī mājas ar gaļu, vistas šķiņķi bufalo grillēti, laikam, salāti Rimī krabju kilograms. Kgu. Starp citu, Kristiāna grāmatina KG. Jā. Ironiski, ja tu esi liela. Jā. Fat shaming. Rice ir fake. Anyways. Labu apetīti. Mēs nepastāstījām, kādas dzēriens mēs paņēmām. Jā. Jo nevar jau redzēt. Tad šī ir mūsu dzēriena izvēle ir RC Cola. Un Pepsi. Un ko mēs darīsim? Mēs salīdzināsim, kurš ir labāks. Mums vajag atvērt viņu mikrofonā, tikai lūdzu neko neapšļakt, šis viss maksāja ļoti lēti. Bet es tā jau knap atļauju. Oh! Fuck me! Tā ir tā kaut pat neprasat. Man atvērās otrā pusē, nevis tajā pusē, kur... Kā tā var atvērt vispār? RC Cola. Only. Bet tur ir caurumiņš. An American favorite since 1905. Well. Cheers. Cheers. The least. Tās salvetes paņēmi. Tātad, ja kāds vēlas mūs sponsorēt, mēs esam atvērti sadarbībā, mēs noreklamēsim jūs produktu no vislabākās puses. Jā, lūdzu. Mēs reklamējam jebko. Dzērien, ēdien, produkti. Mēs visvairāk skatāmies uz bieti un lausnamu. Ja jūs šo skatāties, send us some food. We're gonna review it. Jā, bet runājot par bietu un lausnamu, pēdējo reizi, kad mēs roju tur bijām, es atstāju 7 eiro lausnamā. 7 eiro. Un tas ir pārsteidzoši daudz. Priekš lausnamu. Priekš lausnamu, noteikti. Kurš tur plāno iztērēt 7 eiro? Vienais, ir viena vieta, kur es atstāju šokējuši daudz. Pelmeņos samaksāju 7,80. Par ko? Par to, ka es biju apkarījusi. Ko tu darīji? Es biju apmaldījies. Es paņēmu daudz ēdienu un samaksāju 7,80. Un es zvanīju Marijai. Un es teicu, Marija atnāca man pakaļ. Jo viņa dzīvoja vēl atcerīgā laika. Ane, vai viņa dzīvoja vienkārši kaut kur bija. Es teicu, Marija, es esmu Pelmeņos. Es tirāju 7,80. Atnāca pakaļ. Viņa bija skaidrs. Jo bija arī kaut 6 vakarā. Nu, tas ir bēdīgi diezgan. Šeit ir mikrofons, visi, jā.
Delicious. Ok, sautājums, tie ir normāls. Tu paņēmi ribas? Es paņēmu ribiņas un visu skaiņu. Ok, pamēģināšu šo visiņu. Visam bija, protams, 35% atlaida, jo pēc 9. Bet tā, tas ir mans mīļākais laiks, ja godīgi, man ir viena bilde, kur es esmu Siguldas Rimī, un es sēžu pie bulciņu stenda, ir 8.40, un es drēli gaidīju 20 minūtes līdz 9, lai būtu 50% atlaida bulciņām. Ja būsim reāli, kuram ir nauda mūsdienās? Bulciņām? Jā. Zini, cik maksā pekanrieks maizīt? Pekanrieks, tas būs dārgākās. 78 centi. Šausmas, vienkārši. Teikot, maz dīveni kauliņi. Es esmu absolūti padavies ar savu vegetārismu. Tu biji vegetārietis? Kad? Es nebiju vegetārietis, vienkārši nepatīk, ka es gaļu, tāpēc, ka es uzskatu, ja es kā nevaru pats nogalināt to dzīvnieku, tad es nedrīkst ēst viņu, jo es neesmu to spējīgs, tad kāpēc es atļaujos viņu ēst? Bet tāpēc tu vari aiziet uz veikalu un nopirkt? Man tagad zvana datorā un telefonā. Kā šits notiek? Nisvēt. Golden. Golden. Golden zvana. Golden zvana. Mēs tagad pagaidīsim, kamēr beigs zvanīt. Jā. Beidz. Ir ļoti labi. Un atceries to, ka mums vienā brīdī izslēdzas tā kamera. Tu uzņēmi laiku? 20 minūtes uzņēmi, jā. Man ir stulba kamera, kur izslēdzas pēc 20 minūtēm. Tā kā, ja mēs vēlamies šo podcastu likt arī video formātā, mums ir jāpadomā par šo problēmu. Jā, bet es redzu, tur ir rec. Tas domās, kā recording vai tas, ka skatītāji rēc? Noteikti ne no šī joga. Varbūt 40-gadīgi tēva par šo smējās. Bet man ir tomēr kaut kāds tiešām ļoti interesants tēva humors. Ok, kas ir mans telefons? Man raksta top klubs. Raksta ieliku programmā 24. novembris Queens party. Queens rakstīts ar Q-U-I-I-N-S. Q. Queens. Un tad ir Golden zvanīs. Neatbildēt zvans. O? I love to be a gay icon in Latvia. No. I love to be absolutely nothing in Latvia. Thanks, mom. Kāpēc domā, ka tā mamma vainīga pie tā? Kāpēc, ka neviens neprasīja viņiem man dzemdēt. Vispār man mamma gribēja taisīt abortu. Tu nezināji, ka viņa ir stāvā. Bija pa vēlu. Burtiski bija pa vēlu. Nu tad no es esmu. Ir burtiski 20 gadus. Es vienkārši klīstu. Man patīk, ka tu pasties uz mani. Un tad saproti, ka tu nerunā mikrofonā. Un tad tu bailēs pielicis. Tu domā, ka es tev sitīšu. Ok, tu jau garšo salātu? Jā, baigi labi. Dārziņa rosols ir reāli baigi labais. Es nezinu, vai jūs esat pamanījuši, bet pēdējā laikā Rimī krabi salāti ir mainījuši savu izskatu. Vizuāli viņi izstāvās nedaudz nepievilcīgāk, kā viņi izstāvās iepriekš, tāpēc visu laiku bija bēli viņus ņemt. Bet pēc garšas viņi ir tīri... Uj! Tī ir normāli. Jā, tas dažni rosols arī ir diezgan normāls. Tiešām. Kāpēc vispār vajag reāli gatavot, ja tu vari aiziet uz Rimī pēc 9? Jā, un es to esmu ļoti labi saprats savā dzīvē. Tātad, šis noteikti nav mūsu podcasta materiāls. Šis nav tas, ko mēs darīsim. Bet mēs vienkārši... Šis ir augstākais punkts, vai? No šeit tikai uz leju.
Šis ir vienkārši, mēs izmēģinām šo tehniku, kur es absolūti nesaprotu. Mums ir magabuks, kurā kaut kas ierakstās. Es tā ceru. Un šī te pults ar ļoti daudz kaut kādām lietām, kuras es absolūti nesaprotu. Ok, tagad izgaršo to Pepsi, jo mēs apmainīsimies. Un izsakšam savu viedokli, es ceru, ka es neizcītīšu tās ribas un viss saitīšu, ja? Tā. Pa kur caurum te jādzer? Tas ir RC kola nedaudz saldāka, man jā, liekas. Jā, man arī liekas. Tikai šāpēc kuriem augļiem. Viņam ir kaut kāds tonis apakšā. Pepsi ir tāda pliekana. Tu ko tu saki? RC kola vai Pepsi? Nē, bet tagad, kad es pagaršoju šito te pēc Pepsi, no, nepatīk labi. Vairāk. Nē, tā kā... Parām. Nē. Nē, ja tu dzer vienu, ja tu dzer vienu pašu, ja ce... Es neatbeidzu. Ai, ka man... I'm in pain. Ja tu dzeri vienu pašu, tu vari izbaudīt šo zemi, bet es nekad neņemtu šos dzerenes, vienkārši paņemtu kolu. Bet tā kā pēc RC kolas, ja tu dzeri vienu pašu viņu, tad viņai ir tomēr... Bet man liekas, ja tu dzeri vienu pašu RC kolu, tu nevarētu izgaršot to zemiņu apakštoni. Loģiski, Kristiāna, ar ko tu salīdzinātu? Tev nav vienmēr līdz Pepsi kolu un... What you mean? Dr. Pepper, Dr. Pepper. Kristiāna, lūdzu, pārstāj. Es jau tā liecos nost. Tas nepliek. Tev ir iesnas, bet vienkārši šņaukā iestur. Jū. Absolūti. Es esmu vienkārši pretīgākais podcasts. Tā. Ne, bet es nekad īstenībā neņemu pat kolu. Nopietni? Es vienkārši es ņemu Fantu vai Sprite. Viņi īstenībā ir daudz garšīgāk nekā kola. Arī McDonaldā. Es pēdējā laikā, zin, ko ņemu? Ledustēju. Bet tu jau sen ņem ledustēju? Nē, tas bija tā, kad Statoilā bija Polar Pop dzērieni. Juglā. Bet ledustēju viņu vairāk netais, jo nevienam laikam negribās. Nav pieprasījums. Bring back ledustēju. Jā. Hashtag. Circle K. Circle K. Step up your game. Tā viss tas kāja vēl arī ir. Galīgi aizmirsu. Zini, kas man nepatīk? Tiem visiem ēdieniem, kas ir tā kā pēc deviņiem, viņiem ir tāds cietuma pakāpe konkrēti kaut kādu nosacīt. Tā mums drīz zvanīs modinātājs, kurš ziņos par to, ka kamera ir beigusi savu darbību 20 minūšu. Es tiešām nesapratu, ka šī kamerai nav pults pieejama, jo tas būtu fantastiski. AliExpressā gan jau varētu. Ja tu šitās atsklīgas, man te jāsāk regulēts. No kuras puses tā skaņa tiekšā mikrofonā? Cerp citu, tu pasties, vai tā nav tā kā tas metāls sūdiņš priekšā? Nē. Kāds? Noņem no sredzēs vienā stāvā. Kurā vietā? Man atskrūvēt varbūt to mikrofonu vēl vaļā? Nav nevienā vietā metāla sūdiņš. Good words. Redzi, tas tur. Tas mazais. Šitais? Man likās kaut kāds sūdiņš, kas jāņem no... Nē, nu, protams, ka viņš traucē skaņai. Ok. Liekam mics virsū! Aiziet.
kas mums nav gatavs? Mums vajag sagatavot scenāriju, bet to mēs izdarīsim virtuāli. Jā. Jūs nevēlos tev pārāk daudz laika pavadīt. Ja mēs pavadām laiku pārāk daudz kopā, tad mēs tā kā satunojamies, un tad mums baigi jautri, un tad vairs nav neērti tie podcasti. Un es arī gribēju ar tevi taisīt, tāpēc, ka es tevi pārāk bieži nesatieku, un tā ir ļoti laba lieta, jo mēs varam runāt par to, ko mēs esam nokavējuši vienotru dzīvēs. Jūs jau tiešām satieku reizi mēnesī. Labākajā gadījumā. Un cerams to, ka podcasts ieres būs vienīgā reize, kad mēs tiekamies. Lūdzu. Tas būtu tīri jauki. Jā. Jā, par ko es gribu parunāt, kā mēs šaukšim šo podcastu? Aizbildumi un niecības. Ko tas man nozīmē? Tas ir abstrakts termins, es zināju, ka tu nesi par tīsroju. Tāpat kās, kā es gribētu tik ļoti pateikt joku, bet es zinu, ka tas būs tik slikti. Bet mēs sakam tādas mēs lietas. Mēs jau varam arī izmantēt ārā, ja nebetīk. Es gribēju par... Nu labi, nu vilciņš jau aizgāja. Nu, fasl. Par ko? Ko tu teici pirmīt? Pasak. Nē, pirms tā. Mēs šiem izgriežt ārā. Ne vēl pirms. Neapceros. Nē, nu... Labi, pasaka to joku par vilcienu. Nē, pa vilcienu jau nē. Es zinu, ak, dievi. Kāds numurs tam vilcienam, kas aizgrēja? Kāds tas joks? Tell me the joke. Es aizmirsu, jo tāpēc, ka viņš bija balstīts to, ko tu pateici. Tu jau teici, ir jāzin, kad jāmāk apstāties. Nē. Tā teici. Un kāds bija tas joks? Amūnē arī jāzin, kad jābeidz ēst. Un to viņi saka, kad viņi dārš mutē pilnu dakšu ar pupiņu un dārziņu rasvēl sajaukumu. Jau. Bet ir mēs, cik neveikli būtu klausīties šo podcastu uz skaļruņa. Kāpēc, lai? Kāpēc, lai kāds tādā darīja? Viņi cilvēki klausās mūziku, kāpēc, lai viņi neklausītos podcastus? Domāju, ka cilvēki, kas ņem līdz savu Bluetooth numuriņu, kā klausās šosmīgi skaļi. Zīvā? Šeit tā kā... Kas tev ir aids? Nē, man ir saukstēšanās vienkārši. Oj. Nē, bet tie cilvēki pārstāja krievi. Vai te nav? Es nezinu. Tāpēc pašā dzirdot, ka riķi krievu klubiņu. Kāpēc tu apvaino? Kāpēc tu apvaino minoritāti? Jā, tad minoritātēm. Un apvainošanu. Es meklēju dzīvokli, vai ne? Un tur vienkārši bija viens dzīvokļa piedāvājums. Es atveru sludinājumu. Un pirmais teikums ir tikai indiešu studentiem. What you fucking mean, indiešu studentiem? Tikai. Jo es redzēju sludinājumu, kur ir tā kā rakstīts, ka tieši ne tikai ne indiešu. Nē, tāpēc, ka tur bija indiešu ģimene. Tajā dzīvoklī laikam. Tā ir cita kultūras, nesaprotu vienkārši. Jābūt iecēdīgiem par citām kultūrām. Tad runāju par krieviem, kad sklausās. Kas esmu skaļā? Vau, Roj, tev ir aids? Ok, mums pašiem liekas to, ka mēs esam tik normāli rēcīgi. Un cilvēki vienkārši klausīšu, tāpēc, what the fuck, kā nevar saprast, ko mēs sakam. Vispār nesaprot nevienu vārdu, ko mēs sakam. Tu krīt rīpas uz pulsni. Šausmas. Kāda viena klapa. Fuh,
bet reāli svīstu. Tu arī svīsti. Es raudu, bet es... Es man klīdz asarām. Man bija doma šā podcastu saukt, vai viegli būt. Un tad mēs uzaicinātu viesus, no kādas, piemēram, viņš bija kaut kāds profesijas pārstāvs vai rases pārstāvs vai tautības pārstāvs. Un mēs kādas podcastu tēmu, tā kā mainītos podcastu noslēgumus katru reizi, kā... Nu, jo man bija tā doma, ka šis podcasts būtu turpinājums un tām YouTube sērijām, kuras, diemžēl, nenotika, tāpēc, ka mans YouTube schedule ir drausmīgs un es nespēju ieplānot lietas savā dzīvē. Bet man bija doma taisīt tāds YouTube sērijas vai viegli būt transistītiem, kurš es kaut ko daru, blablabla. Neteikšu ko, jo es vēl joprojām plānošu taisīt kaut kad. Un es domāju, ka šis podcasts būs turpinājums tam, viņš kaut kas vai viegli būt. Un tā mēs uzaicinām cilvēkus, tā kā, piemēram, nu... Nu, nezinu, nu, senākās profesijas pārstāvi. Ko? Senākās profesijas pārstāvi. Kas ir senākā profesija? Kas ir senākā profesija? Kas? Tu man jautā? Jā, tu zini? Nē. Mauka. Nopietni? Jā, tu nezināji. Prostitūta. Paga, kur tu lasēji? Tas ir fakts. Kā tu zini? Pateica. Un pateica, es nezinu, bet tas reāli fakts ir, jā, kad prostitūcija ir viena no senākajām, ja ne pat senākā profesija. Vai tikai senākā profesija nav kaut Jēzus? Nu, viņš nomira. Nē, pirms Jēzus arī kāds bija. Nebija. A kad sāka skaitīt gadus? Kad Jēzus vainu piedzima vai arī nomira? Nē, saka, viņš nomira. Tad, kad viņš piedzima? Nu, tad jau kāds pirms tam arī bija. Ja, nu kā, pak bija mērkaķi, tad bija alu cilvēki. Tad pēkšņi bija Ādams un Ieva. Ā, nu... Bet varbūt viņi bija pirms mērkaķiem, es tiešām nezinu. Oj. Labi, runājot par podcastu nosaukumu, atgriežoties pie svarīgās tēmas. Jā. Varbūt arī vienkārši mūsu skatītāji un klausītāji var dalīties ar savām domām, kā saukt šo podcastu. Bet ir divi izņēmumi, nevar vienkārši saukt Rojas gejs, jo tas nav īsts nosaukums. Un nevar arī būt... Kristiāna Rasna. Jā, tie nav nosaukumi. Tie ir vienkārši fakti. Ar mani zavs pārstāju. Nenomās liks gan. Šeit būs noteikumi. Neierasties klapojot. Labi, es beigšu klāt. Pagaid. Man ļoti vajag. Tad, ja jums ir kādi ieteikumi par citu viesi, ne viesi, bet vadītāju, co-hostu šim podcastam. Liekam komentāros. Liekam komentāros, jo ļoti iespējams un vajadzēs. Es saku Amūnu. Ko mēs no ķermeņus, lai nākot skaņus? Jūs esat dzīva. Mēs domājam, kā tad dīvēns skaņus. Tāpēc, ka tas ir dzīva. Šis ir rasistiski, es tā daru. Jā, bet tā ir tiešām aktuāla problēma, ja kādam ir kāds ieteikums. Vai arī, ja mums skatās kāda firma vai kompānija, piemēram, mikrofonu kompānija. Mikrofonu, kur bija dārgāk pa 35 eiro. 35 eiro pirī? Apa, cik tu? 42? Jā. Nesagaidīja atlaides. Kurā dienā atlaides dod? Ik pa laikam. Kas nepazīt Aliexpress? Nē, es gan nebija pasūtījis pirms šī. Ā, nē, bija gan tajā pašā dienā. Saule, man ir platīna memberships. Es esmu pasūtījis kaut kāds. Man ir cik tur 1000 punkti. Es esmu pasūtījis ļoti daudz lietas. Man ir kaut kāds 400 pāri. Ā, bet man Aliexpress nobluķēja. Es uztaisīju tā kā fake karti. Un nopirku lietas, jo es neuzticos tomēr. Nu, Aliexpressam tā līdz galām. Un... Kāpēc? Kas kāpēc? Kāpēc neuzsies Aliexpressam līdz galam? Kā tu var uzticēties saitam, kuram atlaidz, kad otro dienu ir? Es nesaprotu to mājaslapu. Rimī. Jebkurš lielveikals.
Bet tas ir internetā. Kāda starpība? Tas, ka tur visādi ir šajā. Kaut kā ķīnieši. Runājot par as. Ok. Cikos tā ir vilcēns Sigulds ar citu? Pēc 3 minūtēm. Beidz. Nopietni. Kristiāna, ko darīsi? Es paspēšu. Ar ko? Ar laika mašīnu? Nē, es godu vairs paspēšu ziešu uz nākamo pieturu vienkārši. Tev nav jāiet tagad? Man ir jāiet tagad. Kad nav pas gaņu bija. Tā nevinuma. Tā vinuma. Tas bija krēsls. Paldies visiem par šo. Paldies visiem, ka jūs klausāties un bijāt kopā ar mums šajā skaistajā piedzīvojumā, šajā skaistajā notikumā, šajā brīnumā. Šodien, Lienai, šomusai bija jauns live streams. Es redzēju. I fucking loved it. Labi, tu redzēji pirmais komentārs. Es tev atsūtīšu pēc tam bildi. Okay. Tad šis bija mūsu podcasta tests. Šis noteikti nav tas, ko mēs translēsim reālajā dzīvē. Mm-mm. Mums ir padomāt daudz interesants lietas. Jums ir idejas, kā šo visu nosaukt? Tad atstājiet komentāru. Komentāru sekcijā, ja šajā platformā, kurā jūs klausaties vai skatāties, tāda arī... Mēs varam šo publicēt kaut kur tikā Spotify, piemēram, SoundCloudā? Es domāju, ka jā, mēs varam. Jūs varam māk darīt? Jā, ja mēs varam, mēs varam. Mēs varam ierīgi. Mēs kas varam. Tā esi? Spotify direktora? Es atvainojos ierakstu vēl vienu podcastu jau kaut kāds 2-3 gadus roju. Ok, tu nereklamēsi tagad savus blakus produktus. Tā, nē. Nu, par to pārnācim nākamajā podcastā. Paldies. Ja tevi tomēr jābūt apakaļ uz savu Sigulda. Siksi. Sigulda aizrauj. Sigulda aizrauj. Lūdzu, neaizraujiet sevi līdz Siguldai šajā rudenī, jo tur neko nav ko redzēt. Viens un tās pašas lapas un vieni un tās pašas kafēnītes. Mums tādas ir divas. Paldies, ka skatījāties. Jā, jūs atdzirdējāt šeit. Siguldā neko nav ko redzēt. Nav ko redzēt. Godu vārds. Paskatieties labāk. Paldies, visiem jūs atdzirdējāt šajā podcastā bez nosaukuma. Kuram, cerams, kāds izdomās vārdu, mans priekšlikums ir, vai viegli būt 3 punkta, jo tas ir mainīgais loceklis X. Jā. Un tava ideja ir neeksistē, jo tu nevarēji izdomāt neko, jā? Cik saprat? Nē, mans nosaukums ir, kā ir būt 2 punkta. Un es domāju, ka mūsu džingliņš varētu būt, nu, Ozola dziesmas štils, kur ir... teksts, vai viegli jaunam būt, es nezinu. Tu nereklamē tagad savus blakus produktus. Ozola? Tu nefilmējies arī kaut kādās videoklipos viņiem? Nē, savu. Tas bija cits Tas bija Daniels. Tas bija cits gejs Daniels. Un, tātad, un tas džingliņš varētu būt, vai viegli būt. Un mēs izmantaisim ārā to jaunam. Un tad būs vienkārši, vai viegli būt, es nezinu. Un tad mēs sāksim runāt. Paldies. Paldies. Un uz redzēšanos, jo? Lūdzu, beidz ātrāk, man ļoti vajag kāpēc. Ok, labi, čau. Čau. Izslēgs, varbūt.